Pāvils saka, Efeziešiem, 6. nodaļa saka, beidzot topiet stipri. Tāpēc, ka vēl ir teikts divvārdā, un visi nespēcīgi, lai saka, es esmu stiprs. Un laikam tā maz saka, tāpēc Dievs šie saka, taču beidzot, Krievis teica, nakaņiec! Es nezinu, kā angliski teikt, varētu kāds paskaties. Nakaņiec! Kance, kancuf! Ja? Beigu beigās! Beidzot! Taču topiet stipri! Tas ir pirmam kārtam arī man teikts. Topiet stipri! Topiet stipri! Kāpēc? Tāds laiks ir. Vakar, teiksim, es kad uzzināju visu tās lietas, kas notiek pasaulē, nu tur vakar Francija, ja, visa pasaule ar to Franciju tagad. Kur? Kenijā arī, ja. Nu tad jā, notiek, bet notiek lietas kaut kādas. Un vēl līdz vēlam vakaram kaut kam bija pārdomas, man bija sarunas ar Dievu, bet vienu es jau no rīta saņēmu, kad es dzirdēju to, man liekas, varbūt pat pirms tam es saņēmu to vārdu. Tāpēc, ka es gatavojos braukt uz Kuldīgu, es gatavojos runāt. Un, zinat, dievkalpojumu negatavojas kā semināram. Dievkalpojumu gatavojas savādāk. Semināram gatavojas savādāk. Semināram tur mācu mācību tikai, bet dievkalpojumā man ir jāizlaiž cauri Dievs, lai viņš varētu jums visiem kalpot. Un tur nevar zināt, kā būs. Tur var mainīties kaut kādas struktūras, var mainīties kaut kāds vārds, tāpēc, kad pēkšņi kāds no jums ir stīvējies un nav gribējis no rīta celties augšā, un pēkšņi viņš atnāk uz šeien. Un Dievs grib, lai viņu pabaro. Ja? Tāpēc savādāk. Tāpēc ir reizēm, kad Dievs maina kaut kādas lietas arī nu, dievkalpojumu, kas saka, runātājiem. Dievu mikrofonam liek runāt citādāk. Vakar no rīta domājot par tām lietām, kas notiek pasaulē, un kas tas pa laiku, jo man gal galā ir 6 mazbērni, es domāju par viņiem, labi, tur varbūt mans laiks iet uz beigam, būs tas, kaut kad būs tas laiks visiem mums ieraudzīt to kungu, un paldies Dievam, ka viņš mums ir devis šo stiprinājumu, šo labo vēsti, ka mēs pat nemirsim, kaut gan tā izskatīsies. Un mēs visas dzīves laikā mācāmies ticēt tam, kas nav redzams. Un tā vai ne, bet es domāju, bet kas notiek pasaulē tagad? Tagad, nu, šie islama cilvēki, viņi dzenās uz šo mūsu rietumu valsti, un es domāju, kāpēc? Nu, Dievs viņš visiem ir devis, nu, taču pat maz zemes uz pasaules. Nu, ja tā padomā, ja? Rokas ir, kājas ir, kaut kāda gudrība, šodien 21. Gadsimts kā galā, ja? Nu, tā liekas, ja? Bet, kad tu paskaties kaut kādas ziņas, kad tu redzi, ka Āfrikā joprojām mirst bērni, un no bāda un šausmīgi skati, un tas viss, ka tu redzi, vai ne visu, domāju, tad tu nevar saprast, kā tas gadsiems iet pāri šai pasaulē savā. Viņi, nu, kā tu jau teici citādāk? Gan es tik patās, ka, teiksim, ka ir naudas vērtība, nu, dažādās valstīs dažādi, ja? Un tā patās arī šeit. Un kāpēc tieši tie rietumi tie briesi? Nu, labi, tur politiku, man neinteresē politika. Es domāju par garīgām lietām, kāpēc? Un es jautāju tiem, kāpēc garīgi? Jo es saprotu, ka visas lietas ir garīgas. Visi kāri sākas aiz šīs ticības un pārliecības. Tāpēc savā laikā, faktiski, arī Eiropas Savienība izveidoja, ja? Lai, nu, tāpēc ir cilvēku tiesībām viens no pašiem galvenajiem punktiem, ir šī reliģijas un pārliecības brīvība, jo tā parasti rada karus. Kāpēc tā rada karus? Es tagad sāku domāt. Un es jautājumu satiekam, kāpēc? Ziniet, es saņēmu tik tādu tā kā bultu manā smadzenēs. Es nekad par to nebiju domājis, un es tā kā nebiju vispār tā iedomājusies, ka tā tas ir, tas ar ko tas saistīts. Vienīgais, ko es tā padomāju, nu jā, šie islama cilvēki, viņi faktiski, viņi ir Ābrahāma atzars, tas ir tie bērni, ko dzemdēja Ābrahāma kalpone Agare. Viņus vēl sauc par tuksneša cilvēkiem, ja viņi aizgāja tuksnesī. Un viņiem joprojām tur ir tā greizsirdība uz to īsto sūtīto dēlu, uz šo tātad, mūsu tēvu, kā saka tur Ābrahāma īsto sūtīto, apsolīto dēlu, Īzaku. Kāpēc tik ļoti nepatīk? Kāpēc tik ļoti liels karš ir par tā?
Nu, kāpēc? Un, zinat, un pēkšņi, jūs atceries, mēs pagājušās dievkalpojumus, mēs runājam par ticību. Es tā kā gribēju runāt arī tālāk par ticību šodien, bet, nu, svētais gars kaut ko citu liek runāt. Un tajā brīdī, bet mēs skatījāmies šīs te rakstvietas par Ābelu un Kainu, ja? Atcerieties, mēs runājam, ka Ābels un Kains, viņi atšķīrās savā starpā ar to, kad Ābels bija taisnes, bet un Kains nogalināja šo taisno. Kāpēc viņš bija taisnes? Viņš patika Dievam. Kāpēc viņš patika Dievam? Viņš pienesa upuri tādu, kas Dievam patīk. Tādu, kā Dievs ir noteicis, nevis kā viņam pašam patīk. Mums arī reizēm tā ir. Mēs gribam pienest Dievam upurus, kas mums patīk. Un tad, kad Dieva sistēmas nenostrādā, kāpēc viņš neatbild? Bet tu neesi, kā saka, to īsto monētu iemets tajā automātā, ja? Nu, to īsto ticības monētu, ja? Nerunā par naudu kā tādu. Tu neesi nospied spogu līdz galam. Tu spied citas spogas, tur jau notiek, bet tu spied citas spogas, teiksim tā. Un Kains izdarīja tāpatās. Kains atnesa Dievam upuri, kas viņam patika, ko viņš gribēja. Bet viņš arī pirmais piedzima, līdzīgi kā šeit. Īzaks piedzima pēc tam. Es ieraudzīju tajā visā līdzību. Kains pienesa pirmo un treknāko, labāko. Tāpēc, ka viņš godināja Dievu. Viņš nebaidījās viņam, pietiks, nepietiks, ko audz, vai tur pietiks, tai gana pulka, varbūt viņš pašu labākos jēras paņēma, tad zinat kā ir, nu, taču turpinājums viņam varbūt tas labākais atkal. Bet viņš paņēma labākos, viņš nebaidījās. Viņš zināja, ka Dievs to visu darīs. Viņš viņam uzticējās. Un kas notiek starp Kainu un Ābeli, starp brāļiem? Sākas naids, nevis kaut kāds, bet nāvīgs naids. Sākas naids, tik tālu, ka vienkārši no tā naida, no tā ļaunuma iekšējā, no kuriem radās ļaunums cilvēkiem, kur radīja Dievs, kas ir mīlestība un labums, tas radās no tā brīža, kad čūska deva gudrību cilvēkam. Un Ādams arī izgāja no dārza. Un tas ļaunums, viņš Kains ir Ādama dēls, Sāras dēls, nepaklausības dēls. Arī tāpatās, it kā Ābels arī, bet Ābels kaut kādā veidā tomēr pareizi izdarīja. Un faktiski Ābels taču nebija vainīgs Kaina priekšā, ne ar ko. Ar ko mēs esam vainīgi, ka mēs dzīvojam rietumos un ka mēs neticam tā, kā tie tic. Nu, tur islama cilvēki, ja? Paldies, mēs arī ticam. Bet viņiem mēs nepatīkam. Un tur tādas satraukumi, tāpēc ir satraukumi. Tāpēc, ka mēs visi lasām un ja arī nekad neko neesam dzirdējuši par Korānu. Tagad pēkšņi visi kaut ko internetos lasa un redz. Un visāds intervijas arvien dzirdēju, ka viņš saka, kad viens tas islama cilvēks, viņš Norvēģijā saka, kad visi, kas ir tā kā, nu, tā kā nav tā kā viņa ticībā, nav tā kā viņa pārliecībā, viņam ir tiesības nogalināt. Gudīgs, ka viņam pat laikam, nu, pienākums, ja viņam ir, un, jo tie visi ir pagāni, tie visi ir nederīgi cilvēki. Un es domāju, no kuriem tas rodās? Man svētais gars parādīja, tas nāk no turienes. Ar ko atšķīrās Kainas no Ābela? Ābels no Kaina. Vienam bija pilnīgs upurs, un otram nebija. Vienam bija pilnīgs upurs, un otram nebija. Viens pienesa pilnīgu upuri, viņam bija tas upurs. Viņš pienesa, viņš saprata. Ko varam teikt šajā gadījumā? Kādus līdzību ieraudzīja? Mums ir pilnīgs upurs. Mums ir Kristus. Ja mēs iedosim šiem Kainiem, šiem islama cilvēkiem pilnīgo upuri, viņi nomierināsies, saprot? Viņos atnāks miers, jo mīlestības un žēlastības Dievs atnāks viņiem. Viņiem ir vajadzīgs Jēzus, saprot? Viņiem ir vajadzīgs Jēzus. Es nezinu, vai mēs vai būtu spējīgi braukt uz tām valstīm kaut kur tur sludināt. Bet šajā brīdī viņi nāk uz mūsu valsti. Ir pasaulē satraukums. Viņi te kaut ko izdarīs, viņi izdarīs. Tas ir garīgs spēks. Es par to tagad runāju. Tas nav šautenes, pistoles un tam līdzīgi. Jā, viņiem tās ir, viņi tās lieto. Bet viņus vada garīgs naids. Iekšējs, no iekšpuses. Neviens normāls cilvēks nešauj otru. Saprot, un vispār, ja viņam neko tu neesi izdarījis. Saprot, atnāk klubā un šauj. Nu, taču frikt, nu. Nu, nav taču ritīgs cilvēks, nu. Taču kaut kā viņam jāuzbudinās, lai viņš paņemtu un nošautu otru dzīvu būtni. Pareizi. Kas viņu vada? Un man Dievs rādīja vakarīt.
Es, man liekas, es pat nebiju dzirdējusi par to Franciju. Es vēl nebiju neko tur tā kā paskatījusies. Viņiem ir vajadzīgs pilnīgs upuris, un tas ir Kristus. Un mums viņš ir. Mums viņš ir. Mēs varam viņiem iedot. Un zināt, kas notiks, kad mēs viņiem iedosim šo upuri? Mums vienkārši jābūt tikai gudriem, mums jābūt garā Dievā, mūsu svētajā garā, mums jābūt šajā, kas dod brīvību, svētajā garā mums ir jābūt. Tad, kad mēs sastopis, kad mūsu pretī kaut kāds cilvēks tāds būs, vai es nezinu, varbūt kaut kādos tīklus, varbūt kaut kāds vēstos rakstīt, es nezinu, bet viņiem pietrūkst Kristus. Un ziniet, ar viņiem nevar runāt par jauno derību uzreiz, man šķiet. Viņi nepieņem to. Bet ar viņiem runāt var par Kainu un Ābelu. To es sapratu vakarīt, ka man svētais gars dod tādu trumpi rokās. Jo viņi ir Ābrahāma dzimums. Un viņi pieņem veco derību. Saprot? Viņi pieņem veco derību. Tad viņi pieņems arī stāstu par Kainu un Ābelu. Tad ir jautājums, kā viņi izskaidros? Kāpēc Kains gribēja nogalīdināt Ābelu? Tieši tā patās, ka viņi grib nogalīt mūsu šodien. Viņiem nav šī upura. Kāpēc es negribu viņu nogalināt? Lai viņš dzīvo. Lai tikai liek mierā mūsu pareizi. Nu, lūk. Bet Dievs saka, lai tas notiktu, mums jābūt garā, mums jābūt spēkā, mums ir jābruņojas tagad, bet ne ar miesīgiem ieročiem. Miesīgi ieroči te nepalīdzēs, jo viņi ir nenormāli, nu, savā tai naidā, savā izmisumā, viņi ir paguruši, ja? Tā ir kaut kāda īpaša sistēma, ja teiksim, es domāju tā, Zakarija domāja, nu tā, jo tagad šie cilvēki, tagad, nu tur tā, nezinu, kas tur tā islāma valsts, kā viņi sauc, tur, viņi tagad, nu, būtu abruņojušies, viņi tagad nāk čerpus Eiropā, lidmašīnām, ar karaspēkiem, tā, un, nu, tur ar tankiem un ar lošmetējiem, ja? Mēs taču, nu kā, mēs arī bruņotos pret tiem, ja? Bet padomājot, cik viltīgi, viņi ir izpētījuši mūsu Eiropas likumus, ka mēs esam žēlsirdīgi, nu, ja? Tādi, ja? Nu, mēs visus pieņemam, mēs visus tur barojam, mēs dodam viņiem, kā jau, nu, kā pienākas ciemiņam labāko mūsu trūcīgie saņem mazāk nekā tie, tagad, kas nāks iekšā. Un viņi vēl pieprasa, ko tu man te dod pa maz, kur tu man te nedod, vai ne tāda ciemiņa mums ierodās, šāda ciemiņa ierodās mums. Ja? Kā to var apturēt? Tas ir ārkārtīgi liela viltība, saproti? Tādā veidā kopā, teicam, vesela laiva ar sievām un bērniem, un pa vidu iekšā tur, vat, lūk, viens kaujinieks, kurš var norganizēt visu kaut ko pēc tam, un mums visiem bail. Mums visiem bail. Tu sajūt vakar bailes? Godīgi pasit, tu sajūt vakar bailes, ja tu visu to lasi. Un tur faktiski internetā vienais, ka es mani tā kā atmodināju. Tu teici, ka, nu, kad bailes visiem Es to paga, tā, tad bailes, sūta bailes ar visiem šiem te sprādzieniem, sūta bailes. No kurienes nāk bailes? No Dieva? Nē, no velna. Kā pārstāv esam mēs? Dieva bērni mēs esam. Mums ir svētais gars, un tāpēc šodien, ja viņš Dievs runā, beidzot topiet stipri. Beidzot attopies, ka tu esi Dieva bērns. Atceries, ka tev ir kronis galvā. Atceries, vot šitās dziesmas, kas karēvīgās bija. Tas ir super, ka šorīt to dziedāt. Tas ir tieši pa tēmu. Ir jāsāk dziedāt slavas dziesmas savam Dievam. Kara dziesmas. Vai tad mēs tādu mīlestības bērni varētu dziedāt kara dziesmas? Jā, mums ir pienākums izrādīt velna troņus. Tam mēs esam radīti. Izrādīt velna cietumus prātos. To, ko nevar ne ar vienu ieroci. Es atceros, ka mūsu mācītājs Aleksejs 2010. Gadā man šķiet konferencēm, kad bija tie sargi uz mūriem, viņš teica tā, ka viņa sievas tēvs, es jau teicu tā, nu arī ticīgs vīrs, tāds viņš tāds kas ticīgs arī bija Kočkinu klana, kas saka Kočkinu dzimtas pārstāvs. Viņš bija teicis tā, nu tad bija padomu savienība, viņš bija teicis tā, kad dieva darbu nevar iznīcināt, nē, citādāk, kad visas padomju savienības raķetes nevar tikt galā ar vienu dēmonu, bet kuru var draudzē izdzīt. Ja? Šis cilvēks, laikam, vairs nav dzīves, kas to ir teicis.
Bet es gribu atgriezties pie tiem vārdiem. Tā tas ir. Topi stiprs. Topi stiprs. Tu vari palīdzēt tikt galā. Tu vari palīdzēt. Bet ja tu ieies tajā, ja tu gribēsi paņemt šos ieročus, jo parasti ieroči tu izskatās, ka nepalīdzēs. Nekādi ieroči nepalīdz. Ne, tur nav jēgas. Tam nebūs jēgas. Tāpēc, ka viņi ir garā apmāti. Viņi ir tumsā. Ja? Tu man piekrīti? Ja bez tā, tev uzspiež savu domu. Ko? Tu tā arī domā, ka viņi nav normāli, ka iet klubā un 120 cilvēks noglēna. Bet ir labā ziņa, es agri kūdīgā teicu. Šī sliktā. Notiek tāds un tāds lietas. 120 cilvēks. Citur Kenijā bija, kas ar viņu noticies? Cik? 140. Nu, tur Kenija, tas ir, tā ir Āfrika, ja? Nu, tur ir ļoti daudz cilvēku un, principā, procentuāli, nu, šausmīgi ir cilvēki gāja, protams. Bet procentuāli citādāk, tas nav tā. Bet iedomājies, es pateikšu to citu skaitu uz procentiem Eiropā, kas notiek. Man šī ziņa patīk. To mums pateica mācīties Aleksejs Talsos, kad bijām uz svinībām. Viņš bija Vācijā. Un Vācijā, Štutgartē, ir kaut kā draudze, kas savāc 12 tūkstošus jauniešus stadionā. Viņi nevis varu savāc, viņi skrien tur lūgt. Uz lūgšanas dienu viņi skrien. Uz lūgšanas karu viņi skrien. Uz lūgšanas mūriem viņi skrien. Un ne jau uz divām stundām. Un ne jau uz pusstundu. Nē, viņi iet uz 12 stundām, 6 rītā klāt un 6 vakarā projām. Un 12 tūkstoši stāv garā un bruņojas garā, tāpēc, ka lūkšana ir bruņošanās. Lūkšana ir cīņa pret ļauniem valdiekiem gaisā, pret ļaunām varām. Es par to gribu runāt. Un tā ir tā cīņa, kas mums jācien. Lai mūsu zemē būtu šī te kristīgā citadels, lai šī zeme būtu. Patvērums zeme, kā mūsu mācītājs, ir pravietojis. Tad mums ir jātop stipriem garā. Un jāpasaka, ka nāc šurp, es sludināšu viņai par Ābelu un Kainu, lai viņi atgriežas. Es viņam iedošu Kristu. Un tad viņi piecas reizes dienā pēc sena paraduma pielūks Kristu, nevis Allahu. Man vēl būs jāpamācās, lai 5 reizes pa dienu pielūktu. Vai ne? Ko? Tu gribi tajai, tu var pateikt Dievam, še es esmu, ņem man. Še es esmu, izmanto mani. Es nezinu, kurā veidā un kā. Še es esmu, izmanto mani. Es izstāstīšu par Kristu. Es runāšu par Kristu tiem, kas brauks uz Latviju. Tu viņus var arī atrast kaut kur droši vien internetā, jo tagad tur ir tā, tāds liels tirgus laukums. Ja? Tu ej un satiecies ar visādiem. Runā par to. Viņiem vajag pilnīgi upuri. Nevajag tur... Viņi ir apmāti. Viņiem vajag pilnīgi upuri, jo viņi arī ir Ābrahāma bērni, bet viņi tikai nojūgušies. Tā kā Kains, tur ir teicis, viņš tekuls un bēgls. Viņš skrien. Viņš nezin, kur viņš skrien, ko viņi dar. Kur viņi skrien? Viņi ir pilnīgi Kaina garā, saproti? Viņš skrēja kaut kur, arī viņi kaut kur skrien. Ko viņš gribēja darīt? Nogalināt. Ko viņi grib darīt? Nogalināt. Viņam no tā labāk dzīve būs, ja nogalinās kādu. Vai tad mēs viņam uzbrūkam? Mēs viņam kaut ko atņemam? Viņi nāk uz šeien un kaut ko te grib darīt. Viņiem ir vajadzīgs Dievs. Saprot? Un tāpēc arī, kāpēc Dievs pieļauj? Tagad parunāsim par to, kāpēc Dievs pieļauj. Par to bruņošanos brusku vēlāk. Kāpēc Dievs pieļauj? Man cilvēki prasa, kāpēc Dievs pieļauj? Jo mūsu cilvēkiem arī citi cilvēki ārpusē prasa. Tev ir prasīts, kāpēc Dievs pieļauj? Ko, tev kaut kur ārpusē prasa kāds tā? Es tev gribu šodien bruņot šajā ziņā. Tev ir jāatcerās viena lieta. Jā, velns ir šīs pasaules valdnieks, un nevajag izdomāt. Dievs ir debesīs, izlas Bībeli. Nevajag teikt, ka viņš ir šeit visur. Viņš ir tur, kur ir viņa bērns, kas viņu pielūdz garā, kur ir altārs, kur debesis ir vaļā ar tavām 10 tiesām. Tur ir Dievs. Viņš var izstiept savu roku, neskatoties ne uz kādām velnu viltībām. Kāpēc? Tāpēc, ka te ir kāds viņa bērns, te ir viņa vēstniecības, kas ir draudzes, te ir viņa Kristus miesa, kas ir draudzes. Un ja tu esi draudzē, tad viņš var izstiept roku. Nevajag izdomāt, ka viņš ir visur. Jā, tu viņi var lūgt no visām malām mežā, istabā, devenāl kur. Viņš dzird tevi, bet ir jāatverās debesīm. Durvis ir jāatver. Kādam ir jāatver durvis?
Tāpēc ir, kad ļaunums ir apkārtī. Kāpēc? Tāpēc, ka velns valda. Viņš ir ļauns. Mēs arī nevienmēr darām, ko mēs gribam pareizi. Un mēs darām labu, un vienalga otrs uzskatu par ļaunu. Tad šeit tev tā nav bijis. Man ir bijis, es daru visu labāko, bet es dabūju tādu šmuci pēc tam virsū. Domāju, labāk nebūtu darījis vispār. Nākamā reizē tu domā, varbūt nedarīt tamās. Varbūt nemaz nevajag neko. Ja? Velns valda pār šo pasauli. Tas tā ir. Viņam ir atdot šī pasaule. Bet šeit ir vēstniecības no citas valsts. Un tā ir debesu valstība, kas valda pāri visam. Un viņš, Dievs, var iejaukties tāpatās, kā, teiksim, es kādreiz strādāju kopā ar amerikāņiem, viņi sēdēja manā kabinetā, viņi it kā pakļāvās Latvijas likumdošanai visādi citādi. Bet ja kas, tad nekāda Latvijas vara viņus nevarēja apturēt, saproti? Tikai Amerika. Ja? Amerikas vēstniecība, kad tu ieej iekšā, ar to momentu tur viss ir amerikāņu. Nodokļi, laiks, alga, izturēšanās. Etiķete, visi ir amerikāņi. Un tāpat tas ir jābūt šeit. Un tev ir jāsaprot, ka tu nāc uz dienā, kad ja tu pieder Kristum, ja tu esi Kristus miesas loceklis, ja vēstniecības pārstāvs, tas nav tikai tā vēsti sludināt. Es nesludinu. Nu tā, ja. Nu tad vismaz es draudz loceklis, varbūt ar birsti kaut ko te dari. Nu vai, nezin kā, kaut ko dari šeit nāc lūgt. Bet esi vēstniecības pārstāvs. Jo viņš var palīdzēt saviem cilvēkiem. Viņš, kad tu atgriezies pie viņa, viņš saka, tu esi manējais. Viņš tevi nosauc par savējo. Un viņš tev var palīdzēt, ja tu turēsies ar ticību pie viņa. Jo tu vari arī neturēties. Tas tā nav. Tu var neturēties. Tu var, zini, kā bērns, ka rauj ārā roku un skiem pāri pa ielu, tad nav viss. Man vienreiz bija viens mazbērns, gan ir jānoper. Tāpēc, ka neklausi. Vienkārši neklausi. Ja? Un tāpat ir mēs esam. Un nevajag teikt, ka kāpēc Dievs uz pasaules pieļauj? Uz pasaules visas sistēmas darbina vēlns, godīgi sakot. Tikai tad, ja mēs saucam palīgā šo lielo Dievu, tad viņš iejaucās, jo viņš, protams, ir pārāks par visu. Bet viņš ir teicis, valdiet šeit, nebaidies, valdi šeit. Tas ir tāpat, ka šeit bija lielais vētri, tad kā sākās pagājuši svētdien pēc divkalpojuma. Mums tur sētā pa logu skatāmies, konteiners metālu sāk ripot. Es jau nekā nesmu, mēs miera Dievu bērni, mums viss tāds mieres, mēs dzeram kafiju pēc Dievu galvā. Kas tur notiek? Es domāju, nu. Sabat, vētas, kas lauž visu, ja, nevienmēr ir no Dieva. Tur ir garīgs spēks, kas to darbina. Kam tas interesē? Tāpat, kā mūsu dzīvē daudz tāds lietas ir. Es saku, nē, lūksim, lūdzam, mums jumtu jāsargā. Lai tā vētu iet uz jūru, lai tur kustin viļņus, lai dar, ko tur grib. Te nē, mums nevajag noraut jumtu. Nē, nevajag. Mēs apstājam, nē, Dievs, ja tā nav tava vētra, tad lai apstājas, ja ir tava, tad tu pasargās. Bet vētra apstājas pēc kaut kādām 40 minūtēm, man liekas, tā lielā. Viņa apstājas. Slava Dievam, viņš dzird bērnu lūkšanas. Mēs tā lūdzām par Houston. Mums tas amats ir rokā jau. Tas nav pirmo reizi. Tur solīja, nezin kādas balles, bet pēc mūsu lūkšanām pēc tam bija kaut kāds. Jo viņi tikai lūdza, izrādās tajā galā mūsu draugi, lūdza, lai viņus pasargā. Un mēs esam, kāpēc apstādinām, kāpēc pasargā? Kāpēc ļaut vēlnam plosīties? Apstādinām to. Tu esi gatavs kaut ko apstādināt savā dzīvē un pasaulē. Labus darbus izdarīt. Man ir bail. Te var tāds šīkstienis nāk ārā. Man ir bail. Dievs saka, beidzot topies stipri. Tak beidzot saprot, ka es tev iedevs esmu. Tak beidzot saprot, ka tu esi ķēniņu bērns. Kāpēc tu uzticies pasaulē? Kāpēc tu uzticies tikai dakteriem? Kāpēc tu uzticies tikai internetam? Kāpēc? Kāpēc tu aizmirsti to, ko es tev teicu? Un tas ir tā, ka mēs šodien visas tās dziesmas, šodien, viņas ir pravietiskiem vārdiem. Tā ir pravietošana. Un dzīve mainīsies tikai tad, ja tu pravietosi tik ilgi, kamēr tu pats tom ticēs. Tāpat kā tas cilvēks no islama ticības tic tam, kas rakstīs tajā Korānā, viņš kā trakais nāk šurpu. Tu ticēsi labajam, ko Dievs ir teicis.
Un tu nebaidīsies darīt labus darbus, jo tu pats esi Dieva darbs. Tu esi radīts labiem darbiem. Tu esi radīts labiem darbiem. Vai tad apstādināt tādu tumsu nav labs darbs? Apstādināt vētru, kas posa, tas nav labs darbs? Izdzīt dēmonu no cilvēka, tas nav labs darbs? Pasludināt gaismu aklām acīm, tas nav labs darbs? Bet tur daudzas lielākoties, tur viss ir ar muti jāpasludina. Sirdi tici, ar muti pasludina. Tur nav ieroču. Un mūsu cīņa šodien nav pasaulīga, lai gan dzīvojam pasaulē. Rakstīts korintiešiem. Atceries beidzot. Cilvēki, sludin citiem, stāsti citiem. Kāpēc notiek lietas? Velns plosās. Ja tu gribi, lai Latvijā tāds lietas nenotiek, ja tu gribi, lai arī šajā kaut kādā trešajā pasaules karā šī zeme nebūtu ieraut iekšā, tad nāc uz lūkšanu kalniem, brauc uz Kurzemes lūkšanām, nāc uz Dievnam, sāc lūkt Dievu. Sāc mācīties šos ieročus ņemt roku un stāties pretī velnam. Mums jānosēst cilvēkam pie cilvēka lūkšanās. Un tas apstāsies. Ja mēs to darīsim. Un nav ko brīnīties, ka reizēm nenotiek, jo visi ir tā pārņemti ar savu pārticību, ar savu iztikšanu, ar savām kaut kādām lupatām, ar pasūtīšanām no internetu stundām, sēž pie internetu pasūtās lupat stundām. Un kad prasa, vai uz lūkšanu brauksi, nav laika. Tas ir muļķīgi. Pēc tam, ko tu Dievam teiksi, kāpēc Dievs tā pasaulē notiek? Viņš saka, tu nezini, ka tu dzīvē vēl zemē? Tu pat attupies tikai. Tu vispār nezināji, ka tu vispār vēstniecībā esi pierakstīts? Nu? Tu vispār neko nezināji, tu dzīvoji savu dzīvi, tu neko nesaprati, kas notiek? Tā kā bērns ar baloniņu staigā pa mežu un domā, ka tu esi pa zoliskā dārzā. A tur visapkārt vilki dzīvi, glūnte virsū. Neko nesaprot. Tā maz bērniņš jūtas reizēm, ne? Topiet pieauguši, topiet stipres, tev viss es devis apstādini savā dzīvē un citās dzīvās, ne tikai savējā. Tu atceriesies tagad, kā pateikt cilvēkiem? Šī zemi, šo zemi pārvalda velns. Jo šīs debesis, ko tu redzi, pirmās debesis. Dievs dzīvo trešajās, un viņš tajās trešajās sēž tronī, un Kristus ir viņam pie kājām, tu saproti? Šeit ir gars viņa, bet garu var darbināt tikai mana ticība tam, kas rakstīts šeit. Viss vispār ir ļoti vienkārši. Tik vienkārši, ka cilvēks sāk sarežģīt. Man bija kādreiz tā, ka es fiziku mācījos. Man likās, ka tik vienkārši var būt tā formula. Kaut kas sarežģītāks jāizdomā. Un katru reizi, kad es izdomāju, katru reizi bija tik atzīme. Bet es tas vienkāršais, ko es no sākuma domāju, tas bija pareizi. Bet es sarežģīju. Tad es sapratu, nav ko sarežģīt. Un beigās man sūtījos fizikas olimpiādēm. Un ķīmijas arī. Bet no sākuma es sarežģīju. Es vienkāršāks. Efeziešiem teikts ir, zini, ka tas jau šodien runā Dievs, 6:10. Beidzot topiet stipri. Ko tas uzīmē? Tu varēsi savā dzīvē apturēt atkarības, slimības, visādas lietas. Varbūt ne uzreiz. Tāpēc, kad nu, tava ticība pieaugt, ir kaut kādam jābūt vidē, kur tagad, tiksim, patreiz būs tāda konferences. Tādā vidē uzplaiksnīt ticība, kāpēc? Kad ir vairāk tūkstoši ticīgie kopā, tu jūti otra ticība. Tas ir tā kā enerģētika. Tu jūti to, elektrizējās viss. Tu notici, mirkli vajag. Dziedināšana. Tāpēc ne visi pieceļās, ne visi tur aiziet arī, viņas nesakārto savu sirdis. Daudzīgi domā, nu tad atver man tos, nu tad iedod man kaut ko, un tad redzēs, tu man iedos kaut ko vai nē. Nē, tev iet ir tāds šedījos man sirds. Ņem, dari man to, kas tava vārdā teikt, dziedin man. Ja? Efeziešiem 6:10. Bruņojieties ar Dieva ieročiem. Tūlīt atvēršu. Es sāku atkal atgriezties pie šitās bībeles, jo man bāc, ka man atkal nebūs kaut kāds vārds iespies, tā kā toreiz, ka mēs lasījām un nebija vārds man iekšā, ja? Nu, man tagad pazūda, nemāk vairs tagad tik ātri. Efeziešiem 6:10. Pašķīr garā. 6:10. Bruņojieties ar Dieva ieročiem, lai varētu pretī stāvēt velna. Nu... Es tagad nevaru uzskriest. Reku, 6:10. Svētais Gars man palīdz. Paldies Tev, Svētais Gars. Tā,
beidzot topiet stipri savā kungā un viņa varenajā spēkā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāvēt velna viltībām. Kas viss šis notiek? Tā ir velna viltība. Lai jūs varētu pretī stāvēt velna viltībām, jo ne pret miesu un asiniem mums jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus. Lai jūs būtu spēcīgi pretīstāties ļaunajā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Šī nāk tā ļaunā diena. Saprotiet, vēlns ir sekdos ļauno dienu. Bet mēs varam pastāvēt. Mēs varam noturēt kaut kāds robežs. Mēs varam stāvēt pretī. Stiprs ir tas, kuram ir ieroči. Stiprs ir tas, kuram ir ieroči. Kuram ir stiprāk ieroči, tas ir stiprāks. Bet mums nevajag automātus un visu to. Saprotiet, mums nevajag to. Pat raķetes mums nevajag. Tavas lūkšanas ir daudz lielāks raķetes pret šo garīgo spēku, pret šo spēku, kas groz cilvēkiem galvas, jo viņi ir sagrozīti. Tad tālāk. Bet es gribu atkārtot 12. pantā. Pret ko jācīnās? Pirmkārt, pret valdībām un varām. Tādām tumsas, velna viltības ir pieminēts, ja? Pret velna valdībām un varām, tad viņas ir pasaulē, ja? Ir pareizi, ka es teicu, ka velns valda šeit. Mums pret to jācīnās, mēs esam šeit tāpēc, lai glābtu pasauli no šī te. Pasaules cilvēks pats nevar tam turēties pretim. Pret ko vēl? Pret ļauniem gariem pasaules telpa, tas ir otrs tā, nu, tāda šķira, ja? Un trešais mērķis mums ir, pret ļauniem gariem pasaules telpā. Tums tad pret valdībām un varām, tumsības pasaules valdniekiem un arī pret ļauniem gariem. Ir varas, ir valdnieki un ir ļaunie gari. Un viņi visi pakļaujas mums, ja mēs paņemam Dievu ieroči. Kas ir tie ieroči? Tas ir visādas lietas mūsu dzīvē. Ja tu tā pa īstam sapratīsi šito, tev nebūs bail ne no buršanām, ne no nolādēšanas, ne no ko. Kāpēc? Ja tu būsi Dievā, ja tu būsi svētē garā. Tu zinās, ka tu pret tādu parunās mēlēs tā pa īstam, tu nebaidīsies, tev nebūs kauns. Kā viņi mūk parasti šie cilvēki. Pat vienkārši kaušķi sāk mūkt, tas ir interesanti. Es esmu pamēģinājis šito lietu. Tātad stāviet. Kas jādara, lai bruņotos? Stāviet. Kur? Savus gurnus apjozuši ar patiesību, tērpušies taisnības bruņās. Taisnība tev dod Dievs. Patiesība tev jāpatur. Patiesība šis vārds stāvi tajā, turies pie viņa, neizdomā neko. Galvenais, iemācies vismaz nemelo. Tas tev jāuzver. Nemelo. Nemelo savā dzīvē. Nekādās versijās esi drosmīgs nemelot nemaz. Ne lielās lietās, ne mazās lietās. Tad tu pastāvēsi taisnībā. Ja tu melo joprojām, zini, tev būs grūti noticēt ar šim vārdam. Vispār Bībelē tev būs grūti ticēt, jo tu joprojām esi viltībā. Tad tērpušies taisnības bruņās. Tad neatlaid to ticību tam, ka tu noticēt, ka Kristus ir tavs kungs. Jo viņš tev taisno. Viņa asinīm tic. Viņš tev taisno. Viņa krustām tic. Viņš tev taisnoja. Kājas apāvuši ar apņemšanos kalpot miera evaņģēlijām. Nu, tā jāstāv. Jāpastāv tajā. Es kalpošu evaņģēlijām. Nevis tikai savam namam, bet es kalpošu evaņģēlijām, lai plaplašinās tas. Ne tikai tas, ka es saņēmu Kristu ļoti labi, lieciet man mierā. Nē. Es stāvēšu tajā, ka man ir svarīgi, lai vēl kāds cits to saņem. Tās ir tāds moments, ka jāstāv šādi. Tās ir bruņas viss. Tas ir spēks. Ja tajā tu stāvi, tad Dievs saka, tad atnāk mans spēks. Nākamais. Kas te vēl teicis? Bez visa tā, tad ko tu dari? Taisnības bruņas, patiesības josta, tādiem zābakiem tu esi apāvies joprojām, tu nepazaudē to sludināšanu. Varēsi dzēst visas ļaunā ugunīgās būtas.
bez visa tā satveriet ticības vairogu, ar ko varēsit dzēst visas ļaunā ugunīgās būtnes ar savu ticību. Tu varēsi dzēst šīs būtnes, ko šī te bailes, baidies, viņi nāk šurp, viņi tev kaut ko izdarīs. Bailes, viņi atnāk šurp, viņi atbrauks tādu šurp, viņi izdīst tev no mājām ārā. Ir jau tādi cilvēki, kas, teiksim, vienam pazīstām cilvēkam, bija prasījuši, teikuši, jābrauc prom no šejienes. Jābrauc prom no šejienes. Kur tu muksi? Es saku, kur tu muksi? Eiropa, viņi jau zini, kad es sen jau pilns tur visi jau. Tā kā blusas viņi tur jau 2000. Gadā. Es biju Zviedrijā, Somijā, kungs, viņi tur visi pārpildīti jau. Mēs esam varbūt vienīgā vieta, kur kaut cik mazāk viņi ir. Kur tu muksi? Šī svētīga zeme. Nesajauc adreses. Austrālijā, nu tur viņi laikam mazāk bija, bet nu tur jau arī kaut kas notiek. Ugunīgās būtes tu varēsi dzēst kā tici tam. Tu esi Īzaka. Tu esi no Īzaka zara. Jā, viņš tev dzenā, bet Dievs ir ar tevi. Kristus viņiem vajadzīgs ir. Un Īzaka atzeram ir Kristus. Es esmu Dāvida dzimums. Mums ir Kristus, mums ir šis upuris, ko iedot viņam rokās. Ņemiet arī pestīšanas cepuri un gara zobenu. Tas ir Dieva vārdu. Ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Tai pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem. Kāpēc par svētajiem jālūdz? Kāpēc jālūdz, kas ir svētie? Cilvēki, kas ir atdalījuši savu dzīvi Dievam. Varbūt vairāk nekā tu. Par viņiem ir jālūdz. Kāpēc? Jo viņiem arī ir bailes. Bet viņiem ir īpašs uzdevums. Vairāk varbūt nekā tev runāt šo evaņģēliju. Citās vietās varbūt runāt. Citos apstākļos, smagākos, jo viņam ģenerēt pagonu. Bet viņš ir tāpat cilvēks, tad viņam arī bail. Un tad es lūdziet savās aizlūkšanās par viņiem. Nevajag lādēt tos cilvēks, kas kalpo, kalpotājs. Nevajag aprunāt, nevajag viņam mest akmeņus virsū. Lūdz par viņiem. Kāpēc? Kas jālūdz? Nu, nelūkšu. Atkal tā Inesē jaunu mašīnu nopikt. Nelūkšu par to Inesi. Nesvētīšu viņu. Es zinu, ka daudzi pēti, ka man jaunu mašīnu. Man to Dievs iedev. Ja tu man skaudīsi, tad tu Dievam skaudi. Ja tu skaudi Dievam, tu būsi Dieva pretinieks. Pēc kam tev to vajag? Labāk paprast, kā tas atnāca. Varbūt tev tāpat atnāks. Kas jālūdz par šiem svētajiem? Tie nav tādi īpaši kaut kādi, nu, tas spoži cilvēki. Tie cilvēki, kas atdala savu dzīvi. Kas saka, šeit es esmu, kungs. Un kas par viņiem jālūdz? Lai viņu mute droši atvērtos runai, un, nu, tas ir Pāvils saka par, nu, par sevi, bet princips tas ir par tādiem cilvēkiem. Lai viņa mute, tad nu, to svēto mute, to atdalītos, to kalpotāju mutes, lai tās kalpotāju mutes droši atvērtos runai, un es bez bailēm varētu sludāt evaņģēliju noslēpumu. Tu var lūgt arī par sevi, tu zini, ka tu esi atdalītais, ka tu atdali savu dzīvi Dievam. Tu arī esi svētais. Tas nav tikai par tādiem šausmīgiem lieliem kalpotājiem. Princips, tu esi gatavs kalpot, tu arī esi svētais. Un būtu labi, ka par tevi ir kāds lūgt. Jo tev arī bailes ir. Bet tev, tev, ir, nu, tev, ir, tev Dievs ir līdz izdarīt labas darbas kaut kāds. Varbūt nemaz vienkārši ne. Jālūdz vienkārši. Dod viņam drosmi runāt. Droši evaņģēliju. To, kas viņam jāizdara. Lūdziet cits pa citu. Tāpēc, ka bailes ir. Ja? Vēlns patreiz sūta bailes. Viņš šņāc, viņš rūc kā lauva, bet viņš nav lauva, vai ne? Mēs zinām, viņš rūc kā lauva, teicis ir vārdā, bet viņš nav lauva. Viņš ir mušu ķēniņš, atdzīvina ticību. Viņš ir mušu ķēniņš, melu ķēniņš. Satver šos Dievu ieročus, visus. Lūkšanas, aizlūkšanas. Pēcīšana cepra, padom, tas viss ir, tas ir tavas bruņas. Tās ir tavas bruņas. Tu visu vari tā spēkā, kas tevi dara stipru. Kas tev dara stipru? Ticība, Kristus asins, liecības. Tas tev dara stipru. Netici tam, ko tagad raksta. Zini, kāpēc to visu raksta? Tāpēc, ka pasaulīgs cilvēks ir pilns ar bailēm. Tev ir jābūt tam, kurš pasaka, nē. Nē. Lai tik nāk šurp. Man ir pa ko pateikt. Pirmo mūsu grāmatu. Nav tālu jāmeklē. Atvērsim pirmo mūsu grāmatu. Abels un Kainis. Parunāsim par to. Es iedošu to upuri, lai tu nomierinātos. Tad stāvēt patiesībā.
taisnības bruņās, šos zābakos, zobenu un vārdu turēt, šo vārdu zināt, kaut cik tev jāzina vārds ir. Tas ir tavs zobens, ko tu cirtīsi garā. Lūkšanās tev vajadzīgs šis zobens ir. Ja tu daudz nezini, tad vismaz beidzot, jālasa vismaz salam pamācības, ja neko citu nezini. Evaņģēlijas jāsāk lasīt. Jo tas būs tavs zobens šeit tumšajā laikā. Tu varēsi izcirst ne tikai džungļos ceļu sev un savai ģimenei un vēl kādām, bet uzcelt no šķirstu tu varēsi, saprot? Pat ja plūde būs, tu nenomirs. Un galvenais, lai nebūtu neapklustu, sludināt evaņģēliju noslēpumu. Kas tas ir? Prasi Dievs, kas tas ir tas noslēpums? Varbūt, ka kādam šodien arī bija noslēpums, ka es pateicu, ka šito valda nevis Dievs, bet vēlns šajā pasaulē valda. Varbūt, tev bija noslēpums atklāts. Slav Dievam, ar to sākas evaņģēlijas. Labā vēsts ir tā, viņš valda, bet labā vēsts ir tā, kad Kristus ir uzvarējis viņu varu. Un visi, kas ir Jēzu Kristu, var apturēt šito. Tikai, ja viņi saprot un grib stāvēt šais ieročos. Ja viņi saprot to. Es, kad šo izlasīju, kad es biju jauna kristieti, un tur bija teikts, ik brīdi lūdziet Dievu garā. Es staigāju, ka es dabūju mēles. Es staigāju visu laiku runāt, un es centos visu laiku iekšēnē runāt. Un reizi man bija tāds stāvoklis, ka iegāju veikalā vai kaut kur es varēju nejauši sākt skaļu runāt. Tas ir patā, zini, ka tu esi kaut ko pārņēmts, es vienreiz piegāju pie durvīm, man pie durvīm, tur pat es blakām arī bija telefons, nu, senos laikos, zini, kad bija tas, nu, stacionārais telefons. Un es tā kā uz to pusi, man kaut kas galvā, es kaut ko domāju, es pieeju pie durvīm, un es attaisu durvis, un tur stāv viens kaut kāds svešs cilvēks, es saku, hallo? Tas ir manis, kas saka, vai, atvainojiet. Man tā vienreiz, es tā patās pateicu, aleluja. Atvēr durvis, saka, aleluja. Es gāju garā lūdzu kaut ko. Man tā ir bijis. Pa telefonu arī es esmu pateikusi dabūtās, jā? Nu, tas ir normāli, ka tu piesim kaut katoļa, viņi saka, slava Jēzum Kristum, kaut kā, tur tas teicams, viņi vienmēr to saka, jā? Un mums arī saka, pats jūs, aleluja! Staigā garā! Tas ir labi! Pats pateiks tā, nu, ir tad, nu, ir kas? Nekas! Vai varam mēs tikt galā? Patiešām mēs tā ticam, vai patiešām mēs varam tikt galā? Vai patiešām, kāpēc Jēzus bija tik drosmīgs? Apskatāmies Jesaja 49, tā ir ļoti īpaša vieta priekš manis. Jesaja 49. Tur ir teikts, jo tev liekas, ka apkārt ir stiprais, ja? Stiprs kaut kas notiek apkārt pasaulē, ja? Un tu nezini, kas var ar tevi notikt. Es tev gribu aplājumot ar labo ziņu šodien. Protams, ja tu vēlies noticēt, vismaz, nu, pamēģini tam, ko es tagad runāju. Nu, lūdzu, pamēģini. Jesaja 49. 24. pāns, sākot uz leju. Vai var atņemt laupījumu stiprajam šo ļaunumu? Nu, kas viņiem ir tas iekšā, ja? Vai var atņemt stiprajam laupījumu? Ja vai no viņa var aizbēgt, vai no viņa var aizbēgt tā gūstekņi? Vispār jā, varbūt tie islami gūstekņi mūk, ha, pie mums. Vai var atņemt viņam gūstekņus? Tomēr, saka tas kungs, arī paša stiprākā, nu, teiksim, ienaidīgi, gūstekņus, viņam var atņemt, saka Dievs, var atņemt narkotiku tirgoniem labu noņēmēju, narkomānu, var atņemt, kungs saka, var, doktori saka, nevar, a kungs saka, var, vai var atņemt multisklerozei arī, priekš, var atņemt, tur ir kaut kāds grūtības, kaut kas, bet Dievs cīnās par tevi. Viņš tur tevi. Visādas lietas. Vai var atņemt nikotīnu garu? Var man atņemt. Var atņemt. Vai var šo astmu, reku sanīs sēž, var atņemt astmu. Pasaka, kas tev vēl kaut kas. Vai var atņemt auglību?
Gorbačoviem bērnu deva, šitiem sproģiem arī atdeva, nevarējāt paturēt vēlnes, vai ne? Nevarēja zakt to paturēt. Vajadzēja dot. Nu, tā es ir daudz varētu prasīt visādas lietas. Es tagad nevaru tāpēc atcerēties visiem, jo daudz dažādu liecību, ja? Var atņemt. Var. Vēlns jau atņemt tavu ģimeni, tu var atņemt viņam. Bet tu būsi kungu, jo kungs ir stiprāks par šo pasauli. Tu ne. Tu nevar uzvarēt vēlnu viens pats. Tu nevari, tad viņš tev izdirbs un, nu, visur tev izdarīs. Kur tik var? Ir daudz cilvēku, kur tikai pabūt Dieva karaspēku vidū, un pēc tam viņi tikai, ai, man nevajag vairs Dievu. Viņi dabū mašīnas, mājas, labu darbu, vēl kaut kādas lietas, tur, nu, vot arī bērni dzimst, tur vēl kaut kas, nu, viss notiek. Un pēc tam, ka man Dievu vajag, nolikt, viss ir iztīrīt, priekš manas, nu, viss kārtībā, ko man, priekš man vajag Dievu? Man nevajag Dievu. Viņi paiet, protams, kādu laiku dzīvo uz šiem te spilveniem. Varbūt kāds vēl lūdz par viņiem, bet vienāk kaut kāds kraks pienāk. Tas sekņas zūd, ja? Tad var atņemt šo laupījumu. Viņš var atkal zaudēt. Viņš var atkal zaudēt. Un lai šis te baiļu gars zaudē. Lai viņš zaudē. Lai tie puiši, meitenes, kas tur Vācijā, 12 tūkstoši lūdz, lai viņiem Dievs dod spēku sludināt drošu evaņģēliju. Par to mums jālūdz. Un lai mūsu puiši un meitas, nevis vienkārši mēs dziedam savā himnā, savā lūkšanā, lai viņi patiešām ceļas augšā ne tikai dejot, bet vēlnam uz galvas dejot. Ne tikai dziedāt, bet pravietis dziesmas tāds, kad iznīkst vēlna spēki. Tā, kad cilvēks sāk ticēt tādas dziesmas, lai viņi dzied. Tā, tas lai ceļas augšā. Viņš saka ko? Tad vēlreiz. Tomēr tā saka kungs. Arī paša stiprākā gūstekņus viņam var atņemt, un savu laupījumu viņš var atkal zaudēt. Es pats cīnīšos ar taviem pretiniekiem, un es pats izglābšu tavus bērnus. Man ir bāk par bērniem. Man tas mūs jau tā kā, nu, tuvojas citai versijai. Bet man ir bāk par bērniem, un Dievs saka, var, bet ir jāpacīnās. Var, bet ir jāpacīnās. Ar viņu kopā. Viņš saka, es pats to darīšu. Bet zināt, kā Dievs parās saka, bet tev ir jāiet uz to karu lauku. Nu, rīt celies sāk raukšo, un tev jābūt tajā karu laukā. Tev jāredz, kā es cīnos. Tev jābūt ar mani kopā. Jā, es būšu ar tevi, bet vai tu būsi tajā laukā? Vai tu iescīnīties? Nu, es labi pagulēšu gūtā, kungs, tu esi, nu, rīt palūdzu, te Dievnams tāds liels tīs atnāc te. Palūdzu, rīt lūkšam te pats. Kāpēc man ienāk? Es pagulēšu. Kāpēc jābrauc uz Kurzemes lūkšanu? Nē, es pasakšu seriāls vakarā, piekdienas vakarā. Varbūt kādu koncertu aiziešu. Lai tur kādu palūdz tajā Kurzemes. Nu, man esi par to start, pa kaut kā glābšos tur. No ašķirstājies tie, kas to cēla. Tā lūk ir. Nevajag izdomāt. Tas vienkārši. Slabā vēsts ir glābšana. Bišķi jāpastrādā. Kā garīgi. Un tālāk teikts, es likšu taviem ienaidniekiem ēst savu pašu miesu un apreibināties pašiem ar savām asinīm. Un visa miesa redzēs, ka es esmu tas kungs. Es tavs glābējs, pestītājs, Jēkaba varenais. Jēkabs bija Izaka dēls. Un Izaks ir Abraham dēls. Un šie islamieši ir no tā Agars, kas piedzim pirms Izaka. Otrā korintiešiem 3:4. Tas ir tāds ierocīts. 3:4. Tāda paļāvība mums ir uz Kristu uz Dievu, caur Kristu uz Dievu, caur Kristu uz Dievu mums jābūt paļāvībai. Nekā mēs paši no sevis būtu spējīgi, ko labu domāt, nu vai darīt, bet ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva. Viss labais mūsu dzīvē ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus kalpot jaunajai derībai, ne burtam, bet garam. Jo burts noko, bet gars dara dzīvu. Nepazaudēt svēto garu. Svētais gars nevar darboties ar cilvēkiem, kuri pretojas Dievu, kuri pretojas Dievu vārdam, kuri nemīl Dievu vārdu, kuri negrib pārģērties, kuri negrib šķīstīties.
kur grib palikt kaut kur, lai gan ir spēks apturēt. Mums pat varbūt nav jāzina visi Mozes likumi, lai zinātu, kas ir grēks. Mums ir sirdsapziņa, kas aptuveni parāda, kas tas ir. Un ja tu prasīs, Dievs tev atklās. Viņš atklās, ka nevajag nodarboties ar netiklību. Nevajag dzīvot, nevajag, tas nav pareizi dzīvot neprecējušamies. Tas nav, kāpēc, nu, tur ir tādas lietas, ka ļaunais garš urdina. Viņš savas lietas dara. Tas ir garš stāsts, ko viņš dara. Viņš visu kaut ko dara. Vēlns ir atnācis zakt, laupīt un nogalināt. Un tas viss tur ir iekšā. Nevis tāpēc, ka nu, Dievs tagad speciāli kaut uzliek. Nē, viņš vienkārši saka, ka visa pasaules sistēma tā ir vedot, un es tev atklāju noslēpumus, ko nevajag darīt, lai tev labi klātos. Viņš neatklāja to, lai tev sliti klātos. Viņš saka, es tev atklāju noslēpumus, ko citi nesaprot, bet es tev parādu to un to un to nedarīt. Tā tev labi klāsies. Un mēs saprotam to likumu ar tādu naidu, ko viņš te grib no manis. Un viņš pasaka noslēpumu savējiem. Nu, nekāpiet tā mīnām virsū, ejiet apkārt. Es nevaru, visi tā dara. Vāri, visas lietas tev nāks par labu. Mēs neesam paši spēki, bet gars dara dzīvi. Svēto garu mums vajag. Un Kristus mirstot atstāja mums svēto garu. Mēs nevarēsim pasunāt šo evaņģēliju. Tu varēsi pateikt cilvēkam, ka šajā kas notiek, tev jāsāk runāt. Kas te notiek? Ko tad tavs Dievs pieļauj? Ko tu esi to baznīcu? Oh, tev ir laiks sāk runāt. Zini, kāpēc vajadzīgs baznīcas? Tāpēc, ka tās ir vēstniecības. Šeit valda vēlns, tāpēc viss tā notiek. Viss ir ļoti normāli, kas notiek. Ļaunais. Tāpēc, ka šī ir vēlna, valdība, godīgi sakot tā. Tu viņu var gāst ar savām lūkšanām. 17. pants, tepat. Tas kungs ir gars, kur tā kunga gars, tur brīvība. Bet mēs visi atsiektām sejām, godību neredzēt, nu tas ir tālāk, bet galvenais tas ir, kur tas kunga gars, tur ir brīvība. Un viņš mums palīdz pārtapt. Tas ir spēks, kas mums ir dots, lai mēs pārtopam. Ejam drosmē, varam paņemt šos te ieročus. Viņš palīdzēs, viņš ir skolotājs, viņš ir padomdevējs, viņš ir mierinātājs. Sāc runāt ar viņu. Sāc gribēt to darīt. Es nevaru izdauties. Mums te bija liecība, ja, kas te Inta teica, ka nevarēs tikt uz ka viņa nevarēs tikt laikam uz... Ne, viņa teica, viņa nevarēs kaut kādas svētdienas tikt uz dievkalpojumiem. Nu, viņai sanāca tā, ka tur pa kārtē tur visas svētdienas jāstrādā. Es saku, Intiņa, lūdzu Dievu. Tāpēc Dievs ir domāts. Tev nav jāpakļaujas visam, kas notiek. Tev nav arī ar ierocē, tev nav arī pat priekšnieku ar Bībeli pa priekšu pa galvu. Nav jāsit viņam. Tu palaid man uz dievkalpojumiem. Nē. Tev vienkārši jālūdz Dievs savā istabā. Saka, Dievs, uztais tos ceļus. Priekšnieks saliek tā, un tu uztais man ceļus. Un viņa tas saka, jā, viņa palūdz, un pēc tam izrādās tur kaut kādi cilvēki, pat pašiem viņiem kaut kas, tur pat kaut kas pienāca klāt, ka viņa grib kaut kad citur, kaut kur tur iet savā maiņā, un viņa iznāca tās svētdienas brīvas. Mums viņa tikai šitā viena svētdiena iznāca, laikam, ka viņa nevar tikt. Ja? Un tāpat tās ir ar konferencēm, kad tu brauc. O, es nevaru tikt, tu jau nolikt, viņš nevar. Noņem nost nevar. Palūdz Dievam, lai tavs Amerikas valdnieks, nu, debesu valdnieks, teiksim, nu tā, es tā līdzībās runāju, ja? Kā, teiksim, amerikānis Latvijā uzvestos. Aizdošos uz vēstniecību. Tev nevar... Nē, man tad jāzvan uz vēstniecību. Džons teica, jāzvan uz vēstniecību. Tā nevarbūt. Jāzvan uz vēstniecību. Divus gads man tāda cilvēka dzīvē, ne vairāks pat. 5,5 gadu tāda cilvēka man bija blakām. Kas dzīvo šeit, viņi bija pakļauti tomēr Amerikai. Viņi bija brīvprātīgi no Amerikas. Nekurāt, ka mēs. Miera korpuses Latvijā. Amerikas brīvprātīgo miera korpuses Latvijā. Mēs esam miera nesēji. Nu, kaut kas mums sanāk tam līdzīgs te. Jocīs, ja? Bet nu tā. Tas kungs. Un tur patās otrajām korintiešos, 10. nodaļā. Kas tās pa cīņā, lai tu saprast? Lai tu nedomātu, ka tu nemeklē kaut kur kādu vecu bisi man te? Kaut ko dar, Jēzus lūkšana bisi, man nekad. Nē. Pat bērnu pistoli tev nevajag. 10:5. Pat, ne, pat pirmais pat ir interesants, viņš saka.
Nē, kur tas bija? Desmitē tas bija? Otrā korintiešiem 10, un kur es redzēju? 5. Jā, 4 pat. Jo trešais pat. Mēs dzīvojam gan pasaulē, bet necīnāmies pasaulīgi, jo mūsu cīņas ieroči nav miesīgi, bet spēcīgi Dieva priekšā cietokšņu noārdīšanai. Dieva priekšā šie tie ieroči, ko es lasīju, viņi noārda cietokšņus Dieva priekšā. Un tad Dievs iet un ieņem. Mēs apgāžam prātojumus un visas augstprātīgās iedomas, kas paceļas pret Dieva atziņu. Kāpēc viņa mūs grib iznīcināt? Kāpēc viņam ir tas kaut kāda pretestība šausmīga? Viņam ir kaut kāda cita atziņa. Viņi iet pret to. Viņam nepatīk Kristus. Viņam vispār neviens nepatīk izņemot sevi. Un uzveram visus prātojumus, lai tie ir Kristum paklausīgi, un šis ir galvenais. Lai tie ir Kristum paklausīgi. Ja mēs iedosim šiem cilvēkiem Jēzu Kristu kā galveno un pilnvērtīgo upuri, viņi paklausīs Kristum, kurš ir mīlestības Dievs. Un mēs kļūsim pat brāļi, māsas, saprot, kā ir? Ir rūta aptvert vispār. Nu, būs jau kādu viltnieku pa vidu. Bet ja mēs būsim garā, tad gars padarīs viņus brīvus no šīm važām. Tas ir tā kā no tāda kaut kādas, tiks, no narkomānijas, no kā, no slimības. Un esam gatavi nosodīt visu nepaklausību, kad jūsu paklausība būs tapusi pilnīga. Kad? Tad, kad mūsu paklausība Kristum būs pilnīga, tad mēs varēsim apstādināt jebkuru citu nepaklausību, saprot? Mums tos pašos ir bieži vien daudz nepaklausības. Nu, tāds ir ziņojums no Dieva no debesīm. Beidzot, topiet stipri. Jēzu Kristu. Jēzus Kristus grib iestāties par šo zemi. Un mēs esam tie, kas var to apturēt. Mums nekas traks nav jādara. Mums ir jāpravieto Dieva apsolījumu. Dieva apsolījumu, pravietojumu. Ja tu biji šeit tajā reizē, kad Aleksejs Liģājevs šeit studināja mūsu dzimšanas dienas svinībās. Viņš par to arī runāja. Laiks ir īpašs laiks, un laiks diktē notikumus. Un tajā pašā laikā Aleksejs pravieto, kad nebūs musulmaņiem un islamisti, nu, kā saka tāds, nu, ka viņi iznīcinās visu. Nebūs tā. Bet, lai tas tā nebūtu, mums jāpaceļas Jēzu Kristu, mums jābūt nomodā. Tur vēl te mēs kaut kur palaidamies garām. Mēs runājam, ka jābūt nomodā kaut kur te bija, ja? Mums bija jābūt nomodā. Es nezinu, kur man palika tagad. Mums bija jābūt nomodā. Nomodā mums jābūt ir. Mums ir jābūt nomodā. Lūkšanās. Aizlūkšanās. Jāzina vārds, jālas. Jāprasa Dievam dod vārdu. Kas tas ir, kas tajā vārdā tur iekšā ir? Zobens? Un lodes vienalga sauc, kā grib bultas, es nezinu, kā tu to nosauks, ja? Bet tas viss, ko tu izteiksi šajā brīvajā, kas saka, pasaules gaisā ēterā, jo tur valda gaisā, valda valdnieki, gaisā. Šie tumsas valdnieki, kas arī tavā dzīvē kaut ko izdara tādu, ka tu jūties, kad nezinu, kurienes tev spiež. Tev atnācis, tas ir tas viltnieks, tu esi nokļuvis tā kā viltnieka ķērāja cilpā, tev ir kaut kādi valdnieki, kas tevi spiež, ka tevi grib iznīcināt, tevi grib laupīt, tevi grib apzakt un tevi grib nogalināt. Tu jūties tā. Un reāli notiek lietas. Kāpēc? Tāpēc, ka vēlns tevi grib iznīcināt. Kā tu vari, kas tev var glābt? Kristus. Viņš tev izvedīs ārā no tās vietas. Un es tev varu apgalvot. Tev tikai jāsaņemas, jāpieauk Kristu. Tev visas lietas nāks par labu, arī šī izspiešana, arī šis spiediens. Tev tas nāks par labu beigās. Kā? Nu, tu redzēsi, tikai turies pie Kristus nepazaudēt ticību. Būs kaut kādi grūti momenti, bet tev jāiziet tam cauri. Tev nenospiedīs. Tev piespiedīs, tev sāpēs, tev būs kaut kas. Tikai tici
un viss tavs nams būs glābts. Tikai tici. Neaiztais savu mutu, slavē viņu. Tev ir grūti, slavē viņu. Godini viņu, un caur viņa godināšanu tu ies dzīvību atkal. Tev ir grūti, slavē viņu. Godies viņu slavēšu, ka man ir grūti. Slavē viņu par to, kas tev ir bijis kaut kad, vai būs jau vēl labāk. Saki, bet būs viņš, gars ir dzīvība, es neatdošu to. Viss mainīsies, viss būs citādāk. Svētais Gars man palīdzēs. Kā? Nezinu, bet viņš ir radījis zem un debesu un jūru un viss, kas tajā, un viņš ir radījis ceļu man šajā tumsā. Viņš ir radījis man gaismu šajā tumsā. Man būs gaisma, man jau maz stariņš, man galvenais nepazaudēt cerību stariņu. Tas ir mazs orienties, nepazaudē šo cerību. Savā dzīvē, savos kaut kādos notikumus. Es te runāju šodien par globālām lietām. Bet principā tiek Dieva ieroči visam, kas tavā dzīvē. Kristus asinis tev devušas uzvaru. Tu esi uzvarētājs. Mums savā dzīvē tā neliekas. Mēs tā, izpratams, ka mēs neesam uzvarētāji. Tu esi uzvarētājs. Neļauj noņemt šos pagonus vēlnam. Vēl saka, ka tu nekas neesi. Viņš saka, es esmu stiprais. Tev jāpasaka. Es esmu visstiprākā bērns. Un visstiprākais pēc Jesajas 49 atņem ienaidnieks tev. Atņem gūstekņus tev. Atņem laupījumu tev. Es atņemšu tev laupījumu. Es atņemšu tev laupījumu. Kā? Es stāvēšu divieročos. Es stāvēšu tā, ka tie ir rakstīts. Es paņemšu šos ieročus. Es pravietošu. Man nevajag neko citu. Man vajag vienkārši runāt. Ticēt un runāt. Viss. Un tā stāvēt. Tajā, stāvēt tajā, palikt tajā. Nāk šaubas? Nē, es palieku tajā. Tāda ir mūsu cīņa. Tā nav cīņa pret ļaunām, pret miesīgām asinīm. Tā ir cīņa pret ļaunām gariem gaisā. Jo mūsu dzīvēs pēc tam notiek kaut kādas lietas, kaut kādas, tiksim, tev pat tevi aprunā, pat tevi kaut ko sastāc. Kāds ir izdomājis tevi izmantot un manipulēt ar tevi, ja? Viņš dara to. Kāda spēkā viņš to, kāpēc tas notiek? Ir viltnieks, ir laupītais, ir zadzējis, ir kāds, kas visu to organizē gaisā un cilvēkā neprātā sekotam. Ja viņam nav, viņš nevar noskurināt, priekt, ne, Kristus ir mans kungs, tad tu visu darīsi to, jo tu esi vergs viņam. Tik ilgi, kamēr tu nekļūsi par Kristus vergu. Un tad tu varēsi tu pēkšņi attopies. Ha, ko tas jādara? Es varu to nedarīt? Es varu to nedarīt? Un tu varēsi lieliem kungiem pateikt ne? Vai ko es pateikšu? Tu varēsi pateikt ne. Un beigās tev pateiks, nu, vispār labi, ka tu to izdari, tāpēc, ka pēc tam viss notikums ies tā, ka tas būs labi, ka tu pateici ne. Tāpēc, ka patiesība atbrīvo. Amen! Tu esi uzvarētājs! Tu esi uzvarētājs! Un šīs dziesmas, šodien, kad mēs dziedējam, tas vēl ir jādzied. Tā ir mūsu cīņa. Runāšana mēlēs. Mēs godinām viņu. Tas ir rakstīts Bībelē. Tas ir ticības akts, tā ir šī cīņa arī. Mēs viņu mēlēs runājam. Ko mēs darām? Mēs godinām. Ja mēs godinām, Svētais Gars atbrīvojas, sāk, ka šis spēks sāk kustēties. Viņš sāk darīt. Viņš sāk arī tev runāt. Tu runā to, kas ir apsolījumos, un tie sāk notikt. Un tu atkal godini. Un tu atkal runā apsolījumus. Tu atkal godini. Tu atkal runā apsolījumus. Un sāk notikt kaut kas, sāk notikt. Pasaka, man nevajag pistoles, man nevajag citādas bruņas, man vajag ticība. Ticība mani pārklājas skafandrā. Es esmu uzvarētājs. Man ir Kristus asins. Tev baili, piesauc Kristus asins. Piesauc Kristus asins. Jā, bet viņš karies nedarbojas. Es tev pateikšu, nemelo, neaprunā, nekurni, jo tas visas caursit tavas bruņas. Viņas izvilk. Tu pats to dari. Dievs tev neatņem bruņas. Tu pats to dari. Nožēlo, piesauc atkal asins. Apģērb atkal. Nav problēma. Šodien žēlstības laiks. Apģērb atkal. Nebrīnies, ka kaut kā iet. Nebrīnies, ka tārpi lien tev iekšā, čūska lien galvā. Tāpēc, ka cepurnā galvā, tu esi aizmirs, ka tu esi pestīts. No visādām lietām, kas pasaulē notiek. Tev nevajag viss, kas pasaulē. Amen! Visi ticīgie, taisnie, cīnītāji, smaida un saka, es esmu uzvarētājs. Es esmu uzvarētājs, lai tik nāk šurpu. Mēs ar mīlestību, ar pravietumiem, ar Kristus mīlestību un viņa upuru, mēs uzvaram šo pasauli. Ar liecību un Kristus asinīm. Mēs uzvaram šīs pasaules valdnieku, kas ir velns.
Mēs uzvaram viņu, mēs ieņemam viņu teritorijas. Un te es gribu izlasīt vienu lietu, ko es tā kā svētdien, tā kā, nu ne svētdien 18. būs dievkalpojums, ne, nu nepārāk garš tāds svētku. Pasākums būs neliels koncertiņš, neliels vārds un lūkšanas. Un trešdien 5:00 mēs nolēmām, lai notika vēlu, tā ir brīvdiena, mēs lūksim par Latviju. Mēs iesim cīnīties par Latviju. Proklamēšanas dienā proklamēsim. Saprot? Proklamēsim Latvijai brīvību. Proklamēsim to, ko Dievs mums ir devis. Proklamēsim. Dziedāsim mūsu zemi. Dziedāsim himnu. Mācīsim bērniem stāvēt blakam un dzirdēt himnu. Un pašiem dziedāt. Un kā ir jaucaties bērniem? Stāstiet mājās bērniem, mazbērniem, kas ir himna un kāpēc tev laikā nedrīkst skrēdīt. Kāpēc tev laikā ir jādzied? Kāpēc tev laikā tas ir jādara? Un ka viņi arī ir sargi savai zemē. Un viņi jaucina pa sargiem. Un tagad es izlasīšu kaut ko nedaudz, tomēr es došu vien, ka pēc tam pārlasīšu, bet es kūdīgā nolasīju, es domāju, nezinu, vai tu trešdien būs, tāpēc es nolasīšu. Nedaudz no tās grāmatas sarkanās, es vienkārši ierakstīju tajā viekšā, lai man nav te jātur divas grāmatas, par šiem brāļu draudzēm. Brāļu draudzes mums nav jāceļ, bet brāļu draudzes ir kā piemērs lietām, kas var notikt un kas jādara. Jo tas viss, kas tur notika, bija svētā gara izliešanās laiks. Dievs šo zemi mīl, mīļie. Mēs esam maza zeme. Man patika, ka vienā konferencē kaut kā Aleksejs teica tā, viņš teica, kā viņš savienoja to? Būs miers Izraēlā un būs miers Latvijā. Nu, šāpēc tās lietas savienoja. Ja mēs par to stāvēsim kā sargi uz mūriem. Tad Dievs arī mūsu zemi, šo mazo zemi, tad šiem 2 miljonu cilvēkiem, nu, tur, varbūt viņi tur ir, nav, tur strīdās visi, bet aptuveni. Dievs šo zemi ir mīlējis un mīl. Viņš ir pastāvīgs, tu tici tam? Viņš ir pastāvīgs. Man cedās, ja es to dodu ticību tam. Jā, te nekā vairs nav dievnam tukši, te nekās nav, redz, mūsu nav rindas, nav pilnas, redz, kā ir. Visi dievu noliek, visi te visādi izrunājās. Būs citādā. Būs savādāk. Bet šo ticību nepazaudē. Būs citādāk. Un ļoti drīz būs citādāk. Būs savādāk. Jo Dievs ir pastāvīgs, viņš šeit garu izlēja, un viņš nepamet savus vietas. Viņš savu īpašu nepamet. Un te ir kaut kam jānotiek īpašam, un tas notiks. Latviešu brāļu draudzes burtiski izauga no nekurienes. Vienkārši, nu, atnāca sēdās jūs un sāk kaut. Ļaunais gars uz paudzēm zaudēja, ieklausies šo teikumu uzmanīgi, ļaunais gars uz paudzēm zaudēja tūkstošiem latviešu dvēseļu. Nevis Dievs zaudē. Sabot, šī te tā cīņa notikusi. Ļaunais gars zaudēja tūkstošiem latviešu dvēseļu. Gluži pretēji tās kļuva par labestības un mīlestības avotiem, ar kuriem tika svētīta un velcēta pasaule tās nepilnībā. Vēl šo zaudējumu latviešiem labi atceras un dara visu, lai viņam šīs šausmas, jo tās bija šausmas viņiem, neatkārtotos. Tas iespējams ir skaidrojums, nu, tāds skaidrojums latviešu tautas ciešanām un trakajiem likteņiem pēc brāļu draudzes laikmetā. Tad, kad bija maz, kas lūdz, maz, kas bija svētā garā, maz, kas es bailēju, nu, arī tur dzenāšanas bija, nu, nobijās, nebija tie, kas atkal drosmīgi to sludinē, nebija tie, kas drosmīgi lūdza mēlēs, nu, kas nebaidies tām lietām, kas runāja par svēto garu, kas ļāva izmantot sevi, ja? Jo visi bezin pret kaut kādām lietām. Nu, kas toreiz Latvijā beigās ir sākās? Sākās attīstība, sākās lietas. Eksports, sviesta eksports, piena eksports, labākā dzīve. Sāka zemnieki parādīties, lauku sētas. Nu, beigās droši vien nebija vairs tāda pieķeršanās ne vārdam, ne bijība no Dieva. Nekā un tā lēnām mēs kļuvām izglītota tauta, bet ļoti maz Dieva. Pirms tam bijām neizglītota vergi, bet daudz bija Dieva. Pēc tam tas pazūna. Tad pēc brāļu laikmetā, tad atkal visas tās dzimtas droši vien dabūja ritīgi pa kāju, kā saka, ja? Jo viņu bērni varēja izaugt atkal par cilvēkiem, kuri atkal ceļas augšā tam visam. Lai nu kā, tomēr paspējām, te teikts ir. Latviešu dzimtcilvēki pasaulē sevi bija pieteikuši kā atsevišķu, pastāvīgi organizētu cilvēces daļu,
ar savām interesēm un mērķiem. Un mērķis bija visskaistākais. Mums tagad aizvērās, teciet, bet mums tas mērķis ir augšu rakstīts. Uz plakātu. Šis mērķis mums nezinot, nesaprotot, mēs esam uzrakstījuši tur. Let your kingdom come. Lai nāk tava valstība. Tas bija latviešu, te teikts ir, jā, tieši šos vārdus varam saukt par pirmo latviešu konstitūciju. Lai nāk tava valstība, viņa dzīvo, tas bija viņu likums, lai nāk Dieva valstība, manā dzīvē, kaimiņa dzīvē, es darīšu visu, Dievs, es, lai tik paplašanās debesu valstība, es visu darīšu. Viņi gāja uz lūkšanām 60 km, ko viņi tik nedarījās visu, ja? Latvieši sevi sāka redzēt kā tādus, kuri paši veido šo pasauli un vēsturi. Es gribu teikt šodien, lūdzu, ieņem sevi, ka tu vari veidot vēsturi. Lai nav vēl vienai paudzē jākrīt kaut kur un tad atkal celsies augšā. Mēs varam tagad piecelties. Radās pašcieņa un pašapziņa, ka tas, kas pie viņiem un ar viņiem notiek, ir nozīmīgi. Lūdzu, pieņem šodien, ka tas, ko šeit runā, tas ir nozīmīgi. Tu esi nozīmīgs Dievam. Ir svarīgi, kur tu dzīvo, kur tu esi, kādiem cilvēkiem. Tu vari viņiem runāt. Tu vari pravietot. Tu vari runāt šo tu vari lūgt. Un sāks notikt kaut kas. Tu vari piedalīties lūgšanās. Tu vari nepalikt mājās. Tu vari nevis neticēt, bet vari ticēt. Nozīmīgākais no brāļu draudzes, no tām visām tām attīstības tām lietām, ja, ir karaliskais zieds, viņš tā nosauc. Ja. Saiešanu sistēma. Saiet kopā cilvēki. Tā sistēma, kas sistemātiski saiet cilvēki. Un to dara svētais gars. Svētais gars tur mīt, un viņš var darboties. Svētā gara izveidota dzīva struktūra. Kas gan... Kas ir gan ēkas, gan cilvēku kopums, gan atsevišķas sapulces. Tas ir dzīvā Dieva nams, kopā saucams. Bet galvenais tajā dzīvā Dieva namā ir saiešana. Dieva altāra saietu namos nebija toreiz. Mums arī nav tāda īpaša altāra kaut kāda, ja? Draudze pati sevi bija nodevusi Dievam par dzīvu altāru. Tu esi altārs. Es esmu altārs. Kopā sanākums ir altārs. Kur divi vai trīs manā vārdā pulcēs, tur es esmu viņu vidū rakstīts 18. Matēja nodaļā, 20. Pantā. Tur, kur divi vai trīs ir manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Un tālāk teikums ir ļoti interesants. Ieklausies, latvieti. Ieklausies tagad. Latvieši, tad Matēja 18.20. Kur divi vai trīs manā vārdā pulcējas, tur esmu es viņu vidū. Tad Tas nozīmē, ka cilvēki saprat, ka tad, kad viņi sapulcēs, Dievs var atnākt uz to zemi, kur valda vēlns. Viņi saprat. Latvieši burtiski dzīvoja šajā vārdā. Burtiski viņi saprat. Neko nekāds alegorijas, nekaut kāds... Ne, pat taisno. Sanāksim kopā, tur būs Dievs. Te valda vēlns, bet tikko mēs sanāksim kopā, viņa vārdā runāsim, slavēsim, ziedosim, viņš būs šeit. Saprat, kā ir? Viņi vēra vaļā debesis tā. Mēs braukam tad pa kurzem, vēram vaļā debesis. Mēs veidojam vietas, kur Dievs var atnākt. Spēkā. Debesi ar cilvēkiem nonāca mīlestības saskarsmē. Caur saiešanu dalībniekiem, brāļiem un māsām, caur vārdiem, dzidrām acīm. Es vakar kūdīgā teicu, dzidrām acīm man patīk šis teiciens. Tāpēc, ka parasti pēc tā tie, kas ir kalpojuši, atbrīvošanas kalpošanā, zina, tie cilvēki, kas ir aburti, viņam lielākoties pirmā pazīme ir duļķēnas acu baltuma. Dzidras acis. Interesanti, atbrīvot cilvēki. Kristus atbrīvo. Ja? Dziesmām, evaņģēlija vārdiem, lūkšanām, arī pasaules sāpju asarām. Tas ir grēka nožēla. Par to, ka tu pasaulē dari. Ja? Draudze pati par sevi bija nolikusi, par altāri Dieva godam, un Dievs nāca un svētīja savu altāri. Ko? Latviju. Kā redzams, latviešiem bija īpaša tuvība ar Dievu. To nevajadzēja uzlabot ar reliģiskiem rituāliem. Starp garu un cilvēkiem nebija nekāda bufera, nekādas izolācijas. Viss notika ļoti tieši. Un latvieši mācēja saņemt Dieva garu un tajā staigāt. Pat ne stāvēt, bet staigāt viņi mācēja. Un es to novēlu arī mūsu visiem. Mēs esam īpaši tauta. Dievs te kaut ko dara. Mēs esam īpaši tauta, tu atceries atkal un atkal. Pārdomā to.
Pirmā ābece – Bībele. Pirmie Latvijas valsts veidotāji – tiešo brāļu, brauču, pēču, taču tie tādi nu, cilvēki, kas nestāvēja malā. Ka nebija baili. Nebija bailīgi. Ja? Himna – lūkšana. Tu padomā, kāpēc tā ir. Protams, ka grib aizvedot ar pērkoniem, kā tur bija to dziesmu, to, pērkoniem to dziesmu. Nu, pērkoni. Pērkoni saka, ka viņam nevajag. Jā, viņam, viņi saka, mūsu pērkoni saka, ka viņam pietiek ar uzvārdu, viņam nevajag dziesmu tādu. Lai paliek Dievs svētī Latvijā. Ja? Mūsu cīņa nav ar miesu un asenīm. Mūsu cīņa ir ar ļauniem gariem gaisā. Un valdībām, un varām, un ļauniem gariem. Un mēs varam uzvarēt, tāpēc, ka Dievs saka, ka viņš cīnīsies. Tā cerēs, ko es teicu, ja? Ka mēs lasījām vārdā. Viņš cīnīsies, tā ir patiesība. Tas ir tas zobens. Mans Dievs cīnīsies, tagad es iziešu laukā šajā. Es tikai pravietošu. Es runāšu. Mans Dievs cīnīsies. Viņš būs pēc maniem ienaidniekiem. Viņš ies pēc šiem ienaidniekiem. Ne es. Viņš izdzīs ļaunos gars. Ne es. Man ir tikai jābūt stāvoklī, lai svētais gars man izmantot. Un viss. Ne es to daru. Ne es to daru. Ne es to daru. Ja to prasa kāds no ezotēriķiem, vai prasa kāds no šiem te reiki, un kas tur viss tās mācības ir, kāda jums tur tā schēma, kā jūs dziedinat? Kāda jums tur tie tehnika kāda? Atbildi tā patās, ka es atbildēju vienam kungam, augstam, pie pat Ventspilī, arī viņš tas diezgan. Arī viņš nodarbojas ar to. Es saku, es te atklāšu noslēpumu, tu gribi? Viņš tā jau. Es saku, mums nav nekādas tehnikas. Nav! Ir patiesības vārds par Kristu. Un man, nu jā, es nezinu, kāpēc jūs tos cilvēks pievedat, kāpēc jūs gribat, lai cilvēks obligāti pieņem Jēzus Kristu par savu kungu? Viņu var dziedināt arī bez to? Es saku, tur tās joks ir, kad es jau nedziedinu. Es cilvēku pievedu pie Jēzus Kristu, un viņš, Dieva dēls, viņu dziedina. Dieva dēls viņu dziedina. Es to nedaru. Es esmu ceļš. Es viņam rādu ceļu šim cilvēkam. Ja? Tev jābūt ar šim kaut kādām vienkāršām lietām pilnām savā dzīvē. Jo noteikti tev nāks kādi cilvēki. Tu teiksi, nu, tu es nezinu, es tur neesmu šausmīgs kalpoties un kaut ko un kaut kā. Bet zini, notiek brīnumi, kad tu sāc runāt. Tā man te tagad Ilona ir. Sanita ir. Pa vidu iztūkst, tā Īveta iztūkst. Te ir tāda, teiksim, es gribēju kaut kādu sen parādīt to saikni. Mēs toreiz bijām maz draudz. Nu, tur visam daži. Ieva runāja ar Ilonu. Ieviņ, tu varat nākt ārā vismazo? Tu esi šodien esi šeit, un es tā jūtu, ka man tas jāparāda. Tā, Ieva. Ieva ir mana māsīca. Nu, kur te viņa liksies? Lielā māsīca runā, runā par to Dievu, neliek mierā, bāž, tur pa visām sprauslā māsīs iekšu, ne? Kristapiņ. Nu, Ieva tagad, viņa kaut kā tur bija kopā ar Ilonu. Viņa pastāst Ilonē, nāc šup Ilonu. Kā veidojas, ko Dievs dara, ja tu neklusēsi? Tie ir divi brīnumi, tad neapteram. Ilona parunā, Ilona runā, viņa pastāst, ka Dievs tur ir, viņa kaut kur ietur kaut kādu dziedināšanu. Ilons vīram, Egilon, vēl nebija vīrs viņš. Viņam ir problēma. Nedziedinām slimība, artrīts, viņu lauž, viņš ir vairāk mājās pie gultas nekā darbā, un vispār viņam pravieto, ka saka, kā jau doktors saka, invaliditāte. Nāču pie Egilu. Ilona ņem kādā konferencē, vasaras konferencē, ved vīru, nu mēs pa visiem viņu tur vēdām, viņš tās liels garš vīrs, tik vienkārši nebija. Tā braukšana bija grūta, ir vesels stāsts, kā viņi tur brauca, tas arī nebija vienkārši. Vēl ans liek sprunguļus, ka tu lietas, ka tu... Bet tur uzvarēt viņu. Viņš liek sprunguļus, nevajag padoties. Tālāk viņi abi, viņiem abiem Dievs runāja, ka vajag runāt ar Ivetu. Iveta nav tagad te, ja? Ā, tu biji, nāc šurpu. Es arī nepavēju. Kaut tu redzi? Vat šitās, mums bildi vajag šitās. Tad biji tu. Tā. Un pēc tam bija Iveta, ja? Un pēc Sanita, pēc Ivetas bija Sanita, nāc Sanita. Es gribu parādīt, kā Dievs strādā.
viens, klusiet telefonu. Jūs esat vēstnieki, svešā zemē. Jūs esat, nu, tie šķirlici, tie, kas izlūk, ja tie, nu, kā jums esat. Tā. Tad Sanita sāk nākt uz draudzi kopā ar māsu, pieņem ieskrist par savu kungu, un tagad viņa vīrs viņu ved uz turienu. Vīrs nevar saprast, kur viņa iet, bet viņš ļoti mīl savu sievu, un tur bija tāda joka, viņš varēs pateikt, viņš saka, jums tur čīks durvis. Es domāju, kā tad viņš zina, ka mūsu čīks durvis, ja viņš nenāk iekšā, viņš sēž mašīnā. Es saku, sen, bet viņš laikam nāk iekšā tomēr, mēģina nāk tomēr, a? Mēs sākam stingrāk lūgt. Nāc šurpu, Viktor. Viktor, lūdzu, atnāciet, nostājies blakam, vienkārši. Nu, tas nekas nav, nu, vienkārši, lai cilvēki redz, lūdzu, ja? Tas ir, nu, tas ļoti vajadzīgs ir. Un pēc tam viņi lūdzu, nu, atnāc, Viktor, nu, kas tev grūti, nu? Un pēc tam viņi lūdzu par Aldu. Aldiņa aizbrauc tagad, ja? Par savu mammu atkal, ja? Nu, tad vēl garāks. Un tā lēnām top. Tagad šeit patreiz zālē vēl ir, kas ir, kad Ilona ir lūguši regīli? Ir Ilze, ja? Ilze atnāca šurp tagad. Ilze, Ilona regīli runāja ar Ilze, ja? Satika Ilze, ja? Tu satika Ilze, tātad Ilona satika Ilzi. Tad nāc nostājas blakām viņiem priekšā, pēc viņa tā kā bērns. Un Edīte tagad nu patās arī piedzimusi ir. Un tas ir no tā, kad vienu dienu Ieva tomēr neklusēja. Es jūs lūdzu, neklusējiet. Cilvēkiem vajag Dievu. Kas no tā viss ir iznācis? Edīte ar Ilzīti vēl viņa diezgan, nu tā, nu patās tikai. Viņas vēl ir ceļā šais cīņās. Bet Ilonai ar Egīlu teica, ka nebūs bērnu. Tagad viņiem ir divi. Es ar ko pagaidām. Man patīk, kad dzimst bērnu. Arija teica, viņa nāca ar štoku un teica, ka viņa tur nebūs nekas, jo viņai ir īpaša slimība, ko sauc par multiplo sklerozi. Tfū, izkaisītā. Lai viņa iet projām vispār. Lai viņa izkaisās kaut kur, iet pie ļauniem gariem apakaļ. Un viņai pravietoja, ka viņa nedzīvos. Bet Arija sveic mūsu dzimšanas dienā, staigā jau bez štoka, un vēlns nevar viņu uzvarēt. Ja? Sanitai, viņa ir lūdzēja. Tur tu varētu arī daudz ko stāstīt, visādas lietas, ko Dievs ar viņu jau ir darījis. Bet viņa ideāls, kas arī ir pieņēmis ieskis par savu kungu, atnāc šup, parādies tos. Un viņam Dievs ir dziedinājis no astmas. Nu, vēl tur visādas lietas, tur viņš tur mēžā bija pats, viņš pats cīnījies, jo Dievs bija ar viņu jau tad jau. Tagad vajag iemācīt cīnīties pašiem jau. Ja? Un aug vēl mazie. Un tā mēs varētu turpināt, un tāpat tās atkal es varētu saukt ārā kuldīgā tur atkal, ja? Cilvēks un atkal varētu likt tādu, nu, mums ir kuldīgs vairāks apgāju, kas tur, ja? Kauts pariņš, kaut kur pagājuši joprojām. Ir, kas nesaturās kopā, ja, ka kaut kur pazūda. Te ir daudzi posmeri, kas pazuduši. Bet pat tie, kas ir palikuši, runā, tad es naudu nemaksā pareizi. Es neesmu saņēmis algu, es nevar runāt. Runā, pēc tad būs algu. Tu redzēsi kādu, tu vēl nevar saprast kādu. Tā tas notiek. Slavu Dievam, pasaka slavu Dievam. Aplaudē Dievam. Viņš ir godināms. Viņš ir varens Dievs. Lūdzu. Un tā patās notiksies, ja mēs neklusēsim, notiksies arī ar šiem cilvēkiem, kas atbrauks uz šo zemi. Mums ir jārunā, jāpravieto gaisā, ja? Un tam līdzīgi. Tu tici tam. Tev iedesmo tas. Nav tik traki. Ja viņi tur runās vēl ko, tev tāda laba kaut kāda tāda strīpa iznāca ko. Ja? Vēl Ievas bērni, Marta man kaut kur pazud, Marta un Edgars, ja? Un, nu, tev vēl būtu, vēl varētu daudz ko vēl saukt ārā. Es varbūt vēl to saikt kaut kā tur vēl neesot to salikusi to. Mēs, ja? Bet tādā veidā tas notiek vienkārši, sāc runāt. Sāc runāt ar to, ar ko tu esi, ar ko tu dzīvo tajā brīdī. To, ko tu saņēji. Runā, lūdzu, ja? Mūsu spēks ir mūsu kungā. Mūsu spēks ir viņa vārdā. Es nezinu, ko teikt, man nav tāda vārda, es nemāku lūgt. Lūdzu, redz, kur tu arī ir. Nemāki, arī to lasīt nevari. Kaut kā tu tur nevar izbukšķirēt lūkšanu laikā. Lūdzu mēlēs. Dzenies pēc mēlēm. Pēc kā viņus tāds vārdīs, neko nevar sabās, tā jocīgi paliek, ka viņus te visi runā.
sāc runāt, tad tu redzēs, kā tas ir. Sāc runāt, tad tu redzēs, kā tas būs, ka pēc laika tu dzirdies Dieva balsi skaidri. Skaidri reizē pat. Halleluja, slāv tev, kungs. Es lūk gribētu, lai slavētu tev vēlreiz. Uziet uz, mēs vēl lūku tagad, ja? Tagad lūdzam. Lūdzam, un tur bija tās pravietiskās dziesmas, tās būtu labi, ka jūs tās pirmās divas laikamies, ja? Jo tā ir pravietošana. Ļoti labi, tas bija līdzīgi. Tas ir tas, kas mums ir jādara. Tas ir tas, ko mēs savai zemē varam atnest. Tas ir tas. Tas ir tas, ka mēs atnesam savai zemē. Tas ir vārds, šie zobeni dzīvie, kas ir mūsu mutē, šie dzīvie zobeni. Tas ir tas. Sagatavo sev lūkšanai, pravietošanai, ar dziesmām. Tā ir, mēs tai Jērikai, tai savai Eiropas daļai, tai savai zemei, staigājam apkārt slavēdami. Septiņu reizi un no septiņu reizi mēs klieksim un kritīs tie mūri. Neienāks tie kara zirgi pie mums iekšā, ja mēs stāvēsim stingri. Un ko es tur varu? Stāv uz ceļiem savā namā. Lūdzu. Tu dzirdi par rādio, par tevi notiek šīs tās lietas, es tev stāstu. Krīt ceļos, tu saka, nē, Dievs, es stāvu pretīm. Kā? Uz ceļiem stāvu pretīm. Tas strādā. Es to esmu darījusi. 90. Gadā. Tas strādā. Halleluja. Sodobo go sidaba shi siti daba siti. Sorondoro bo sadaba kasata yalo robo shi. Sirandara daba sidaba kasiti dobo shi siti daba sai. Hallelujah lobo sorondoro bo sidaba kasidaba shi siti. Erondoro dobo sadaba kasada bada da yalo raba sadaba sadaba siti. Sirondoro dobo sadobo ko sadaba sata yalo raba sadaba siti. Erondoro dobo sadaba kasada bada da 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 yalo raba kasata ya. Erondobo sidaba shi siti daba sim shi lukšin laika. Ja tev ir kaut kāds pašam arī atkarības, ja tev ir kaut kāds slimības, ja tev ir kaut kas pravieto, pasaka, nē, es ņemšos Dieva ieroču, es esmu stiprs, es esmu dziedināts, saki šos vārdus. Sorobo sadabekas atai, širan daradabas idabekas itidobo šisiti larabasija, erondoro dobo sadobo kosaradabas ataja, elabakas iran daradabas idabas itidobo, eran daradabas idabekas adabas ataja lobo sitia, erondoro dobo sadobo kosaran daradabas adabas atai, sirondoro dobo sadobo kosaradabas Sida basiti da basitia. Hey koro basida bakasata la rabashesaya. Kungs dod mums šos ieročus un basitia. Dari mūsu sirds drosmīgs un mēs tev lūdzam par visiem svētajiem. Lai viņi ir drosmīgs lūdāt evaņģēliju. Lai katrs, kas sevi atdal Dievam. Katrs, kas ir drosmīgs, Jēzu, lai šos vēl drosmīgāks. Lai viņš studē šo noslēpumu. Mēs tev lūdzam, kungs, atklāj katram šo noslēpumu. Lai katrs savā dzīvē, savā namā, savā ģimenē, kungs, lai šī tava uzvara parādās. Lai katrs ir spēj cīnīties, lai katrs apņemas nebūt mierā ar šo tumsas darbu, nebūt mierā ar šīm viltībām, nepalikt mierā, bet Jēzus vārdā celties šeit cīņai, lai tavs kungs varētu tavus ienaidnieks nolikt tavā priekšā, lai viņos rastos sajukums, tava ienaidnieku vidū radīsies sajukums, tava ienaidnieku vidū radīsies sajukums, Jēzus vārdā ienaidnieku vidū sajukums, slimībai būs sajukums, Jēzus vārdā viņai būs sajukums, Jēzus vārdā šīm slimībām sajukums. Jēzus vārdā pa vienu ceļu viņus atnāc. Pat daudziem aizies Jēzus vārdā. Saka, pat daudziem ceļiem man slimības aizies. Šie ļaunie gari aiziet pat daudziem ceļiem. Es viņus nepieņemu. Es viņus nepieņemu. Es nepieņemu šis ļaunās situācijas, šis ļaunās dienas. Ļaunajā dienā. Es šodien ņemu rokā savu ticību, savu pestīšanas cepru. Es esmu pestīts. Es piederu tam kungam. Mana pestīšana nozīmē, ka Dievs saka uz mani, tu esi manējais. Es esmu savējais Dievam. Esmu savējais Dievam, un viņš apsola savu vīna dārzu, ar savu garo zobenu. Viņš saka, Jesajas 27. Nodaļā, ar savu garo zobenu. Viņš saka, es stāvu pretīm, es nocitīšu galvas šim čūskām, viltīgajām, lunkanajām, un visiem jūras puķiem, visam burvestībām, Jēvis vārdā, visam tumsas varām. Es nocitīšu šo galvu, šis galvas, Jēvis vārdā. Halleluja, slava tev, kungs! Slava tev, kungs, ka tu esi Devis man šo pieeju. Caur Kristu
Kristus asinīm, caur brūcēm. Tu mums esi devis atkal pieeju Tēvam, spēcīgam Tēvam, kas aizstāv. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka Tu mums esi darījis par uzvarētājiem, par garīgiem uzvarētājiem šajā pasaulē. Es Tev pateicos, Dievs, par Latvijas likteņiem. Es Tev pateicos, Kungs, ka Tu mums atklāji šīs spēcīgās garas saknes, ka Tu mums atklāji šīs spēcīgās garas saknes. Mēs ņemam, Kungs, mēs atgriežamies šajās saknēs, nevis pagānismā. Nē, mēs atgriežamies garas saknēs, lai svētais Dievs izlīst caur mums, tāpat kā toreiz, lai izlīst caur mums, lai mūsu mutes pravieto, lai mūsu kājas nepagustiet uz dievnamiem, uz lūkšanām, uz sapulcēm, lai mūsu sirdis grib ieņemt Dieva vārdu, lai mūsu prāts grib domāt Dieva domas. Hoši dabā sada bakasatājā, heila rabā sada dada bakasitījā, omba sida bakasitījā, labā sitījā, heila rabā sada bakasada bakasatājā, heila rabā sitījā, mēs lūdzam par visiem svētajiem, visās draudzēs, visā Latvijā, Jēzus vārdā visiem, kas ir, kam ir, kungs, tu esi devis vārdu, katrs, kas ir solējies iet un studināt, Jēzus vārdā, lai ir drosmīgas sirdis, lai mūsu jaunieši arī, lai viņi ir kopā šeit stadionos, nevis ar alus pudelēm rokās, nevis ar šļircēm, kungs, bet ar tavu vārdu no bībelēm, Jēzus vārdā, lai mūsu jaunieši būs stipri, jo tavs vārds saka, ka jaunieši ir uzvarējuši velnu, jaunieši savā dedzībā var uzvarēt velnu, ātrāk nekā paguris svēts cilvēks. Vecs cilvēks var lūgt, palikt savā ticībā vairāk, bet jaunie var uzvarēt velnu savā karstumā. Lai tu redz augšā šie puiši un meitenes, Latvijā, kuri runā tev vārdu, kuri zina tev vārdu, kuri pazīst tavu garu, sorobo šīdābā sitījā, kas mīl lūgt, kas mīl cīnīties garā, šarabasitīdabasitīja, kas atdala savu laiku, lai būtu lūkšanās, nevis kaut kādos konceptos, nevis kaut kādās vieglās vietās, nevis bāros, Jēzus vārdā, kungs, rabasadabasitīja, lai tavs spēcīgais gars izlīst ar viņiem, helabasarabasatajā, orabasadabakošīsitīla rabasitīja, mēs lūdzam katrs par sevi, kungs, dari mūs par šiem svētajiem, ka mēs arī varam runāt šo evaņģēliju, ka mēs varam runāt šo spēcīgo vārdu, tavus noslēpumus, tik cik mēs zinām tās, tālāk tu pieliksi klāt. Sorobo sidabaka šitīla rabasitīja bošā, šorondo robo sadabaka satajala rabasitīja, mēs tev lūdzam, kungs, par savu zemi Latviju, par robežām, kungs, mēs garāšanu uzliekam rokas tev šīm robežām, mēs uzliekam rokas šīm robežām, kungs, lai šie svētki, lai viņi nebeidzas, lai šis 18. novembris, lai viņi vienmēr ir svināms, ka mūsu Latvijas dzimšanas diena rabasitīja. Šīdādādājālā rabasājā, sorondodododobasādābašasatāj, sirandādādādābakasatājā. Mēs lūdzam par valdībām un varām, mēs lūdzam par šīs zemes valdībām un varām, mēs viņus nelādējam, mēs lūdzam. Hei, rabasatājā, lai viņu prāti dzird to kungu, rabasatājā. Mēs ejam pret šim ļaunajiem gariem gaisā, kas rada korupciju, kas rada bailes valdībās, ka viņi nedara Dievu prātu, nedara pareizas lietas, kungs, bet aiz bailēm dara nepareizi, rabasatājā. Vāšo dododo bosī dabakasītījā. Hei, rabasā dabakasītījā bosā. Šoram dabasā dabakasītījā. Hei, labasī mēs. Mūsu valdības un varas šos cilvēks, mēs jāliekam, kungs, tavās rokās, kungs, Jēzus vārdā, sūti sūtņus, kuri nebaidās runāt tev vārdu, kungs, lai šī zeme svētojas, lai iznīkst meli, lai iznīkst korumpētību, lai iznīkst šīs bailes, šī verdzība, robās savu basādājā, ei, lambasādā dabasīdā bakašīsītījā, o, labakasīdā dabasādā bakašāsājā basā, sīdā dabasīdā bakašīdā basītījā basātājā labasīdā bakašīsījā. Mēs lūdzam, kungs, par visiem Latvijas reģioniem, lai ceres augšā šīs vienotās lūkšanas kā Kurzemē, lai tas aiziet, lai tā ir kā infekcija, lai viņa iet pa Latvijas zemi, Jēzus vārdā, lai ceres augšā tie, kas tic.
tie, kas ir nomodā, lai mūžas augšā visi robasatai. Siranda da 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 basada bagaša sataja lorobosija. Soranda da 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 basida bagaša taja labasataja. Hei rabasiti tija basija. Vaša roda basada bagaša rabasada basija. Soranda rabasiti da baša saja. Tu esi uzvarētājs. Saki, es esmu uzvarētājs. Es esmu stiprs. Es esmu dziedināts. Es esmu dziedināts. Dievs savu darbu jau ir sācis. Viņš ir alfa un omega. Viņš ir sācis. Viņš pabeigs. Viņš pabeigs. Mans Dievs ir abasada baši cīja. Ir abasada baši tīda baši cīja. Viņš ir sācis mans glāb. Viņš pabeigs. Hei, ir abasi tīja. Ir abasada baši cīja svētās, kas palīdz man nostāvēt. Palīdz man nostāvēt šais ieročos. Nostāvēt šajā patiesībā abasi tīja. Nepalaist vienā ticību. Pieaudzināt ticību. Katru dienu lasot Bībeli, dzirdot vārdu, slavējot, pieaudzināt ticību. Tā, kura mani tur pie debesīm robo šajā tumšajā pasaulē, kur tik daudz ir ļauno garu, ļaunama asaru un sāpju. Kungs, tu manis izredzēsi, tu esi izglābs. Izglābs robo sadaba šī sitīja. Elaba sadadadada, elaba sija. Oram dadadadaba sadaba kaša sata. Hei, laraba sidadadaba sitīda bašida basata, elaba sitīja. Era basira da bakasa da basha da da basata ola bakasira da basira bashiti oi ra bakasira bashiti ala ra basada basha da basata ya hey la rabati washa ra basiti ra basira ziedi nashu jesus vada ra basiti ziedi nashu ra basada bashiti jesus vada tu ne paklausims gars tu gars kas ir prom no kristus tu gars kas ir prom no ziedi nashu jesus izena mums šis masticības gars šis nepaklausības gars Vasara vasitī, šada vasitī, vasitī.